Re, viss ēters ir te! Vai mēs būsim bonusā jaunajam īpašniekam? Neizpratni pauž daudz dzīvokļu nama iedzīvotāju Rudbāžos. No internetā publicēta sludinājuma viņi uzzinājuši, ka māja, kurā viņi īrē dzīvokļus, tiek pārdota. Iedzīvotājs saka, šo ziņu vispirms būtu vēlējušies uzzināt no ēkas īpašnieka, lai uzreiz izrunātu neskaidros jautājumus. Kādā no pirkšanas pārdošanas platformām uzmanību piesaistīja šāds sludinājums. Pārdod daudz dzīvokļu māju, 18 dzīvokļi, divi stāvi, centrālā apkure, malkas, atrodas Rudbāžu centrā, skaistā vietā blakus lielceļam Rīga-Liepāja. Ir pietura, veikals, bibliotēka, felšerpunkts un skola. Piebildīšu, ka skolas gan te vairs nav. Norādītā summa par jubilejas ielas 7. Namu – 100 tūkstoši eiro. Ēkas īpašnieks ir Sijā Korkalns, un Rudbāžu centrā uzņēmumam pieder 5 daudzdzīvokļu ēkas. Viena no tām ir neapdzīvota jau daudzus gadus, kādā citā palicis viens īrnieks. Ēkas būvētas pagājušā gadsimta 70. Gadu beigās un 80. Gadu sākumā. Vēsturiski tas, ka tās ēkas jau ir, protams, cēlusi kolhos vai solhos Rudbāžu un pai sabiedrību Rudbāžu, bet tagad dalījās nost šis Sijā Korkalns, ja kādreiz viņi bija Sijā stari, tad viņiem par pajām tika atvēlētas šīs ēkas dzīvojumās un arī dažas garažas. Vairāk iedzīvotājuši ēka arī dzīvo aptuveni 40 gadus. Viņi atceras, ka pēc Latvijas neatkarības atgūšanas, kad māja nonāca privātās rokās, dibinājuši arī biedrību un bijuši mēģinājumi ēku pārņemt īrnieku īpašumā, tomēr nesekmīgi. Ēkas īpašnieks arī nav ļāvis dzīvokļus privatizēt. Ir noslēgta bez termiņa īres līgumi. Iedzīvotāji neslēpj, ka īres cena ir zēma. Ja nepieciešams kāds neliels remonts koptelpās, īpašnieks to izdara, bet lielākoties visa apsaimniekošana gulstas uz īrnieku pleciem. Tā paši jau divas reizes pirkuši apkures katlu, paši organizē kurināšanas grafiku, kurināmā iegādi. Tomēr ēkā nav veikti kapitāla ieguldījumi, piemēram, tā nav siltināta. Šobrīd pavisam kritiskā stāvoklī ir arī mājas jumts. Jau ātrāk, jau mēs teicam par to jumtu, bet atlik, un šogad kompleks priekšnieks bija atbraucis, tā viņi te filmēja un skatījās un mērīja to jumtu, tā kā jā, ka taisīs projektu un tā. Tad laikam izdomāja tā, ka tur ir liels remonts, ka viņiem izdevīgāk ir pārdot. Uzņēmuma Korkalns pārstāvis Jānis Podnieks ir nerunīgs, no intervijas atsakās, bet telefonu sarunā īsi paskaidro, ka uzņēmumam pamatnodarbošanās ir graudkopība un cūkopība, bet ne nekustamo īpašumu apsaimniekošana, tāpēc nolemts pakāpeniski no šīs nozares atteikties. Pēc sludinājuma ievietošanas interese esot bijusi. Jāteic, ka arī ēkas īrnieki par šo faktu uzzināja no ievietotā sludinājuma. Pirmais man uzreiz gribējās jautāt, vai mēs 18 dzīvokļu īrnieki nākam bonusā līdz. Man šķiet, ka ja māju pārdot, kurā man ir dzīvoklis un man par to nebrīdina, tad es uzskatu, ka tajā summā es būšu dāvana jaunajam īpašniekam. Par cik tie īres līgumi slēgti, pirms jaunā dzīvuma telpa īres likuma spēkā stāšanās, tad vēl līdz 26. Gadam viņiem joprojām saglabājas vecais princips, ka pirkums nelauž īri jaunajam īpašniekam šie īres līgumi vēl joprojām būs saistoši, bet no 26. Gada tā situācija mainīsies. Un tad, ja būs notikusi maiņa, tad darbosies princips, ka pirkums lauž īri. Tas nozīmē to, ka īrniekiem vajadzētu ar izīrētāju vienoties par īres līgumu ierakstīšanu zemes grāmatām. Viņi būs saistoši jauniem ieguvējiem. Ekonomikas ministrijā skaidro, ka varbūt arī citi risinājumi, piemēram, ēkas īpašniekam runājot ar īrniekiem par mājas izpirkšanu. Ieva Benefeldelans, Peršavits, TV kurs.